Re, viss ēters ir te! Notiesājošs spriedums bijušajai virsprokurorei Elitai Jurkjānai nav licis pilnībā atstāt darbu prokuratūrā. Kaut gan likums neļāva viņai saglabāt prokuroru amatu, Jurkjāne turpina strādāt par juristi. Ģenerālprokurors Juris Stukāns to pamato ar Jurkjānas augsto kvalifikāciju un juristu trūkumu valstī. Par to plašāk stāsta Māris Kluga. Virsprokurori Elitu Jurkjāni tiesa gada sākumā atzina par vainīgu informācijas noplūdē par knābu operāciju. Bijušais ģenerālprokurors Ēriks Kalmējers savā pēdējā darba dienā viņai un vēl vairākiem prokuroriem pateica, ka knap grasoties aizturēt Jelgavas prokuratūras prokurori Zinaīdu Egli par iespējamu kukuļņemšanu. Jurkjāni to izstāstīja savam vīram un tālāk informācijas noplūde sasniedz iespējamo kukuļdevēju. 31. maijā stājās spēkā notiesājošs spriedums. Jurkjānai piespriež 12 500 eiro naudas sots, turklāt atbilstoši likumam viņa prokurora amatu ieņemt vairs nevar. Tomēr Jurkjāna iestādē turpina strādāt par juristi prokuratūras administratīvā direktora dienestā. Šo amatu viņa sāka pildīt pēc tam, kad apsūdzības dēļ no prokurora amata Jurkjāni atstādināja. Pa viņas niec juridisko atbalstu saistībā ar iekšējo normatīvo aktu sakārtošanu, kas attiec tieši uz finansiālu saimnieciskiem jautājumiem. Nē, viņa nav pielaida ne valsts noslēpumu, ne informācijas sistēmām, ne kaut kāda veida datiem, kas saistīti ar prokuroru tiešu funkciju izpildi. Uz jautājumu, vai amatam nebūtu labāk atrast kādu, kas nav tikko notiesāts, Stukāns atbild ar kritiku par juristu kvalitāti Latvijā. Prokuratūras rīkotajos konkursos esot grūti atrast spējīgus darbiniekus, savukārt Jurkjāne strādājot labi. Diemžēl Latvijā, kas saka, mums nav pamata šobrīd lepoties ar milzīgu iespēju izvēlēties augsti kvalificētus juristus. Ja mēs vērtētu viņu kā juristu, tad tiešām ir pamats atzīt, ka ir ar augstu kvalifikāciju. Pati Jurkjāne sarunai Latvijas televīziju nepiekrita. Māris Kluga, Ivans Milovs, Latvijas